Kultūra telpā tu jau zini, kur pamiešus skan baroka un hip-hopa mūzika. Un skaitliski gandrīz ģimeniskā atmosfērā tiek svinēta dramaturga, rakstnieka un scenārista Laura Gundara jaunākās grāmatas Dzimtas asinis atvēršana. Neparastā formāta dēļ autors to sauc par kino scenāriju pusaudžiem. Beigās jauna cilvēka šodienas kaut kāda pasaules uztvere bez YouTube nav iedomājama, tad šis ir kaut kas vidējs starp YouTube un starp grāmatu. Un tad tu vari saprast, kā tad veidojās šis kopums kopā, kā tas attēls ir. Un no piedevām tu vari piezīmēt arī pats, ja tev kaut kas nepatīk, kas tur ir. Un pateikt, nē, es kadrētu citādi. Es te liktu koplānu un šeit tu plānu. Grāmatu vizualizējusi un kadru plānus veidojusi Latvijas Mākslas akadēmijas scenogrāfijas studente Marianna Lapiņa, kura strādājot pie šīs stāsta mēģinājusi atsaukt atmiņā pusaudža vecumā piedzīvotās sajūtas. Man arī tas viss, arī, kā es šobrīd strādāju, ir ļoti skičveidīgs un tāds nepabeigts tas process. Un es domāju, ka tas arī ir ceru, ka tas noķerts arī vizuāli grāmatā, ka tās jaunības tā kaut kāda sajūta ir tāda, ka tas varētu iet uz visām pusēm reizē, nekas nav pabeigts un neko tu nesaproti, un tas un kaut kā jāizlemj kaut kāds tālākais rīcības plāns visu laiku, un tad tas ir arī tas, ko es mēģināju tur panākt. Ja Dzimtas asinīm taptu arī ekranizācija, tad Lauris Gundars filmai izvēlētos dziedātāju Eduardu Rediko un hip-hop mūziķi Viesuli. Grāmatas autoram šķita, ka vienkārši šī mūzika būtu piemērota kā kontrasts starp to pusi, kas grāmatas varons ir tā kā spiests būt viņa dotību dēļ un tā viņa, kā lai pasaka, viena dzīves puse, un tad mūsu mūzika it kā būtu varbūt tas, kas ir tas otrs, kas viņš varbūt vēlētos būt un izrauties, kad viņš izraujas ārā no tās savas, kā lai pasaka, ierastās dzīves, kuru viņš varbūt ir spiests dzīvot. Diezgan aktuāla tā tēma, kas parāda tomēr mūsdienu jaunieti, kurš cīnās ar savām iekšējām problēmām un mēģina atrast to savais. Laura Gundara un Marianas Lapiņas stāsta par mūšano jautājumu, kā izlausties no stereotipu un dzimtas uzspiestiem rāmjiem un dzīvot pašam savu dzīvi, klajā laists izdevniecībā Aminorī. Zāne Brikmane, Igors Tūns, Latvijas televīzija.